Vilis Lācis Vanadziņš Vanadziņš nebija putnēns, bet tāds pats cilvēku bērns, mazām žiglām kājelēm, augu dienu nosmulētu mutīti un mīkstiem līnu dzelteniem matiem, kā daudzi citi bērni viņa vecumā. Pavasari viņam palika 5 gadi, un tas jau bija diezgan cienījams vecums. Patiesībā viņu nemaz nesauca par Vanadziņu, bet par Jānīti. Tikai tēvs, tā bija pasācis dēvēt. Pārnācis mājās no jūras un novilcis smagos zvejas zābakus, viņš katru reizi uz brītiņu paņēma zēnu klēpī, kas tāpat, kā tēva rokas un zābaki, vienmēr oda pēc zivīm un aļģēm. Tāpat oda arī tīkli, melnā zvejas laiva un viņu istaba. Nu, Vanadziņ, ko tu šodien atkal sadarīji? Tēvs tad apjautājās, šūpodams viņu uz ceļa. Citreiz viņš jautāja, kāds Vanadziņš šis esot, utu vai peļu? Vanadziņš nokaunējies, paslēpa seju tēva azotē un klusiņām pačukstēja atbildi. Tētim Vanadziņš. Tad bija abiem lieli smiekli. Vēlāk tēvs tā savādi pasmaidīja, noglaudīja ar savu sarkano lielo roku Vanadziņa galvu un nolaida viņu zemē. Un brīnums, kā šī lielā, sāļajā jūras ūdenī izmirkusi roka varēja tik viegli glaudīt. Dažreiz, kad Vanadziņam matos bija ieķērušies gruži, tēva neveiklie piepampušie pirksti izņēma tos tik viegli, ka to nemaz nemanīja. Tas nekad nesāpēja. Vispār viņi satika labi, un kā nu gan ne? Jo divi vien dzīvoja mazā mājiņā izkāpas, vistuvāk jūrai no visa ciema. Kādreiz agrāk tesot bijis vēl trešais. Tēvs to atcerējās, bet Vanadziņš gan vairs ne. Viņš zināja tikai to, ka šis trešais bijusi viņa māte, viena no tām būtnēm, kas staigā ar lakatiņu ap galvu un dažreiz ved pie rokas vai nesklēpī tādus pašus mazus zēnus un meitenis kā Vanadziņš. Visiem zēniem un meitenēm bija tādas labas būtnes, kas viņiem noslaucīja nosmulētās mutes un pavadīja pie rokas. Tikai viņam nebija. Vanadziņš nezināja, vai tas labi vai slikti, bet viņam taču bija tētis. Lielais, stiprais draugs, kas pašūpoja uz ceļa un dažreiz pika paunā atnesa no Liedega līdz mājā. Viņš nemaz nebija sliktāks, kā tās būtnes, kas staigāja ar lakatiņu ap galvu. Viņš ir daudz lielāks un stiprāks par viņām visām. Vanadziņš bija redzējis, kā tēvs viens pats iedzina jūrā smago zvejas laivu. Citi to nevarēja. Ja tēvs aizbrauca tālāk zvejā, tas visbiežāk gadījās pavasarī, tad Vanadziņu aizveda uz ciemu pie Annā tantes, un viņam tur vajadzēja palikt arī pa nakti. Tur bija vēl citi zēni un meitenes, un Annā tante bija vienmēr laba pret Vanadziņu, gandrīz vai labāka nekā pret citiem. Viņi varēja iet rotaļās, skraidīt pa lauku un pēcāk visi kopā ēst vakariņas, bet Vanadziņam tomēr labāk patika mājās. Lai gan tur bija tikai viens rotaļu biedrs, ar ko Lāga pat nevarēja sarunāties – pelēkais Minka. Bet ar to arī bija lieli joki. Vanadziņam tikai vajadzēja iesiet auklas galā puļķīti un tad paskraidīt pa istabu tā, lai aukla ar puļķīti vazātos pa grīdu līdz. Kā Minka tad lēkāja? Kā pietupās kaktā un uzglūnēja puļķītim, kā iezalgojās viņa zaļās acis un astes sirdīgi kūla grīdu, līdz beidzot Minka bija sagatavojies un taisīja varenu lēcienu. Muļķa Minka, viņš laikam domāja, ka puļķītis ir dzīvs, bet citādi tas bija Lāga runcis, jautrs un pacietīgs. Apnicis rotaļu, viņš murrādams glaudās pie Vanadziņa kājām un Lāgiem tik gudri skatījās acīs, it kā pateikt gribēdams, nu ir diezgan, metīsim mieru. Jā, Minka bija gudrs, gandrīz kā cilvēks. Vakaros, kad tēvam vajadzēja braukt malā no selgas, viņš tecēja Vanadziņam līdz uz Liedegu un sagaidīja zvejniekus.
pacietīgi apsēdās tajās vietās, kur parasti stāvēja viņu laiva un skatījās jūrā. Bet, kad zvejnieki piestāja pie krasta, viņš klusi ņaudēdams staigāja tēvam apkārt, uzmeta kupri un turēja asti stāvus gaisā. Minka zināja, ka šis cilvēks nekad tukšā nepārnāca, un kāda ziltiņa vienmēr pataupīta arī viņam uz kāro zobu. Tā bija laba un jautra dzīve. Vēl jautrāk bija, kad vasaru saulainajās dienās lāpīja kāpmalā izžautos tīklus. Tad vanadziņš varēja visu dienu dzīvoties pa liedagu. Minka ostīdams grozījās gar laivu un pēcāk nosnaudās uz tīklu sola. Vanadziņš būvēja smilšu būdas, bet tēvs veikli šaudīja saivu caur tīklu acīm un aizlāpīja pušacis. Dažreiz viņš nolika saivu pie malas un apsēdās smiltīs vanadziņam blakus. Nu, vanadziņ, manu mazo peļu vanadziņ, ko tu nu būvē? Viņš apjautājās. Un vanadziņš viņam tad pastāstīja, ka mazais smilšu piciņš esot viņu māja, bet lielākais esot bode, bet vēl viņš uzcelšot arī minkam vienu būdiņu. Citreiz tēvs domīgi skatījās jūrā un nosēdinājis vanadziņu sev blakus rādīja tālumā, kur ūdens lauks saskārās ar debessmalu. Vai tu zini, kas tas ir? Aiz tās debessmalas? Nē, vanadziņš nezināja, bet viņš to labprāt gribēja zināt. Tad tēvs viņam aplika roku ap pleciem un vieglītēm piespieda sev. Kādreiz vēlāk, kad manam vanadziņam izaugs spārni, viņš aizlidos tur un apskatīsies. Varbūt viņš tad atlaidīsies atpakaļ un pastāstīs tētim, ko redzējis, bet varbūt. Balss viņam kļuva klusa un viņš tā savādi pasmaidīja. Varbūt nenāks vairs atpakaļ. Tā viņi dzīvoja. Varbūt, ka citiem labākā, jautrāka dzīve, varbūt arī ne. Vanadziņš to nezināja. Viņam tāpat bija labi un laikam arī tētim, minkam visiem trim. Pienāca rudens. Jūrā ūdens vairs nebija tik silts, kā varētu bradāt pa jomu uzlocītām bikšelēm. Reizēm pūta stiprs vējš un viļņi traucās tik augstu liedagā, ka laivas vajadzēja uzvilkt kāpās. Vanadziņš nu vairs nevarēja tekāt gar pludmali un lasīt raibos gliemežvākus. Bet Minka, šis lepnais jaunskungs, kas par visu vairāk baidījās saslapināt savas baltās kurpes, negāja tuvāk jūrai, kā līdz augstākajam kāpu valnim. Tādās dienās gan tēvs nekad nebrauca selgā, un vanadziņam ar Minku nebija ko gaidīt liedagā. Bet lūk, vienu dienu tomēr iznāca savādāk. Priekšpusdienā laiks bija lēns un debesis skaidrs, tikai tālajā pamalē auga rets strēļains mākonis. Pie tēva atnāca zvejas biedrs, un viņi runāja, ka vajadzētu iemest vakar izžautos tīklus, jo citiem viņa nakt bijis labs brētliņu loms. Viņi noņēma tīklus no vabām un sanesa laivā enkurus. Pirms aizbraukšanas tēvs vanadziņu aizveda mājās, atriepa krietnu riecienu taukmaizes un nolika virtuves skapītī. Ja tev gribas ēst, tad pataisi vaļā skapīti un te jau būs, viņš teica. Bet tagad paspēlēs ar Minku un nenāc uz malu. Es drīz būšu atpakaļ. Tad viņš aizgāja. Vanadziņš pa logu noskatījās, kā laiva aizbrauc selgā, kļūst maza maziņa un beidzot pazūd pavisam. Nu, vairs nebija ko skatīties. Vanadziņš salūkoja auklu ar puļķīti un sāka ķircināt Minku. Ķer, Minka, ķer! Vēlāk mēs iesim uz malu tētim pretī. Tā viņi noskrēdījās labu brīdi. Kad abi bija noguruši, vanadziņš uzrausās uz krēsla un paskatījās pa virtuves logu. Uz jūru. Varbūt, ka tētis jau brauc malā. Bet laivas vēl neredzēja. Jūra bija kļūsi pelēki melna. Un lieli viļņi krēpainām mugurām traucās pret krastu. Kāpās svilpodama un šņākdama lidoja smilts, bet kroplās priedītis klanījās uz zemes pusi tā, it kā neredzama roka tās šūpotu. Vanadziņš zināja,
Tas nav labi, ja priedes tās šūpojas. Tad ir vētra, ciets laiks, kā saka tēvs, un zvejniekam jāpaliek krastā. Viņš zināja arī to, ka tādā laikā jūrā izbraukušie zvejnieki steidzās malā no salgas. Tātad tēvam drīz jābūt mājās. Bet viņš vēl nenāca. Ārā jau metās krēsla, un debesis malu vairs nevarēja atšķirt no jūras ūdeņiem. Vējš gaudoja aizvien stiprāk, tā kā sāka jau drebēt mājas jumts. Nu gan tēvam vajadzētu nākt mājās, nes kāpēc viņš vēl kavējas? Vanadziņš uzmauca galvā cepuri un tāpat blūzītē bez mēteļa izgāja laukā. Minka neaicināts iztecēja līdz. Arī Minka zināja, ka tēvam drīz jābūt malā un tāpēc laiks iet uz liedagu saņemt zivi. Viņi pavisam lēnām tika uz priekšu, jo vējš pūta taisni sejā un trieca vai no kājām. Nē, tēva laivas vēl nebija malā. To neredzēja arī salgā. Sabangotais ūdens lauks nu bija tik tumšs, ka lāga nevarēja vairs saskatīt apvārsni. Bet tēvam taču, kuru katru brīdi vajadzēja pārbraukt, ko gan viņš tur salgā darīs tik ilgi? Ja viņš būtu aizbraucis uz tālo zveju, tad vanadziņu pirmīt aizvestu pie Annas tantes. Tēvs to nebija darījis, tātad pārnāks vēl šovakar. Vanadziņš apsēdās uz tīklu sola un gaidīja. Saule norietēja, mākoņu spraugās šur un tur iemirgojās balas zvaigznes un sākās agrā rudens nakts. Bet vanadziņš vienmēr vēl sēdēja turpat un raudzījās jūrā, kas tumsā izskatījās pavisam melna, kā darva. Viņš klausījās, vai bangu šļācēm pa vidu nedzirdēs airus klubojam. Bet to laikam tagad nevarēja saklausīt, vējš gaudoja pārāk skaļi. Vanadziņam negribēsiet atpakaļ uz māju. Tur tagad tumšs un nav, kas uzņēma uguni. Viņš pats bija par mazu, lai mācētu iedegt lampu. Klusu, kā vaicādams, ieņaudējās Minka. Piespieda sānu vanadziņa stilbiem. Ieņaudējās vēlreiz un atbildi nesagaidījis sāka lēnām kāpt uz māju pusi. Minkam bija sameties garlaicīgi gaidot. Lai viņš iet, pats nedabūs zivi, bet vanadziņš pagaidīs, kamēr atbrauks tēvs. Tas viņu paņems klēpī un aiznesīs mājās. Nes kāpēc viņš vēl nebrauc? Varbūt aizbraucis tālu, viņa pus debesis malas, paskatīties, kas tur ir? Tad viņš gan varēs pastāstīt daudz jauku lietu. Vanadziņam arī gribējās paskatīties viņa pus debesis malas, bet viņš vēl par mazu, jāuzgaida, kamēr izaugs spārni. Vējš gaudo un svelp, sabangotā jūra krāts tumsā, aiz kāpas stā maza mājiņa, tumša un augsta. Neviens nenāk saukt vanadziņu mājās, nav jau kam saukt. Viņš sēž un sēž, kūļā nosilšās kājas zem tīklu sola, un skatās uz to pusi, kur jūra. Arī no turienes nenāk neviens. Mākoņu spraugā parādās sudrabaina mēnesis sejā. Bāls gaišums noslīt līdz jūras ūdeņiem, un nu tie ir tik melni, kā vēl nekad. Bet krastā uz tīklu sola sēž maza vientuļa būtne. Kūļā kājas, zem tīklu sola un gaida. Bērna acis raugās nakts tumšajā vaigā. Viņš vēl gaida, mazais vanadziņš, tētim vanadziņš. Vilis Lācis, Putenī. Līdz pašai mežmalai klajums bija ietīts baltā, virpuļojošā, drūmi šalcošā sniega mākonī. Ziemeļaustrumu vējš, asiem, saraustītiem brāzieniem dzenāja irdino sniegu pāri pļavai un zemajiem upmales līčiem. Kur bija izcilnis, krūms vai celms, sniega straumi aizķērās, sāka it kā mutuļot. Dažos mirkļos izauga kupenas un mazi kalni.
Līdz tik uz upei stiepās ceļš. Pieputināts izliecies pāri apkārtnē, kā izkāmējuša dzīvnieka mugurkauls. Gadus astoņus vecs puisēns gāja pa ceļu. Ļoti lēnām viņš tika uz priekšu. Vējš pūta taisni pretīm, ass un dzēlīgs. Katrs solis zēnam bija jāizcīna smagā piepūlē. Kā pātagas sniega šaltis sitās sejā, salipa acīs, neatvairāmas un uzmācīgas, līdais drēbēm. Sniega sakapāta zēna seja bija sarkana un mitra. Tievās rokas, garākas par pērnā mētelīša svārku aprocēm, bija līdz pus elkoņiem kailas. Brīžiem zēns pagriezās ar muguru pret vēju un atmuguriski kāpās uz priekšu. Putiņa vērpetes viņam piesvieda pilnu apkakli ar sniegu. Matos uz pakauša saķepa dzestri i ledaini kamoli. Zēns nodribinājās, pūlēs iebāst noslušās rokas sānu kabatās. Vienu varēja, ar otru vajadzēja turēt skolas somu. Tad viņš tās sildīja pārmaiņus. Sīkiem soļiem zēns brida pa kupenām un ik pēc brītiņa apstājās, ieklausījās vēja gaudošanā. Nebrauc vēl. Vai šodien nebūs? Un atkal viņš brida tālāk, atkal apstājās, klausījās un skatījās atpakaļ. Bet klājums bija balts un necauredzams, kā zemē noslīdējis mākonis. Lūk, kupīca, tikai pats galiņš ārā no kupenas. Katru rītu šai vietā mazais lindiņu rūdis bija uzgaidījis, kamēr kaimiņu saimnieks Bringa panāca viņu ar pajūgu, vezdams savus un brāļa bērnus uz skolu. Bringa tad katreiz apturēja zirgu un teica, kāp tu ar ragavās, mazo sienāzi? Cik tādam knislim svara, zirgs jau nemanīs. Pie kupīcas zēns apstājās un sāka gaidīt. Kājas iestiga sniegā, bet uz muguras krājās balta pūkaina sega. Kreisās kājas lielais pirks ciesūrstējās. Sala. It kā dzestras skudras tekāja pa muguru. Kāpēc Bringa šorīt tik vēlu? Zēns domāja, aizvien dziļāk ieraugdams galvu mētelīšu apkaklē. Pēdīgi kaut kurā iz sniega virpuļiem atskanēja zvārgulis un uz ceļa iznira tumša zirga stāvs. Zēns pagāja pretī līdz ceļmalai un gaidot apstājās. Aitādas apkakli par ausaini uzsitis, Bringa sēdēja ragavu priekšgalā ar savu plato muguru segdams vējam četrus bērnus. Tie kopā saspiedušies raudzījās laukā pa lakatu uz kažoku spraugām. Bringa paskatījās sāņus uz sīko zēna augumu ceļmalā. Sarkanā vientiesīgā sēņa priecīgi smaidīja pretīm. Saimnieks parāva grožus un iezvēla zirgam ar pātagas kātu. Kusties ātrāk, vecais! Zirgs salēcās un rāvās uz priekšu. Ragavu kurvis gan drīz skāra zēna stilbus. Rūdis satrūcies, atlēca sānis, vēl dziļāk iestikdams kupenā, un izbrīnījies noskatījās pakaļ ātri aiztraucošam pajūgam. Papu, tas ir lindiņu rūdis! Bringas dēlēns aizskāra tēva muguru. Āre, kur stāv ceļumalā? Jā, es zinu! Tēvs atrauca un vēlreiz uzsita zirgam. Onkulīt, paņem mani līdz! Nevarīgā bērna balss izdzisa vētras kaucienos. Onkulīt, kāpēc? Tu neņem! Pajūgs nozuda, mirkli vēlāk sniegs dzēsa ragavu pēdas. Putenis trako tālāk. Nu vairs nevar atšķirt, kur debesis, kur zeme. Sīks bērna augums cīnās uz priekšu. Bez ceļa, bez nojautas par to, kur ir ceļš. Vētra gaudo zēna ausīs. Viņš veļas kā kamols no kupenas kupenā, brien iestieg līdz vidum. Baltais mākonis draudīgi šalko viņam pāri, kā naidīga milzu putna spārni. Bērna prāts ir samulsis. Viņš trauc piecelties kājās, sper dažus soļus, atkal stiek sniegā. Skatās visapkārt,
Nav vairs ceļa. Upes līkumi aizlocījušies tālu aiz baltās tumsas. Viņš domā par skolu. Šorīt nokavēs pirmo stundu. Skolotājs ierakstīs piezīmi uzdevumu burtnīcā. Atstās pēc stundām. Un tad uzreiz viņš sajūt sevi pamestu vienu. Cauri vēja gaudām vis sīkas nevarīgas bērna raudas. Viss klājums svaid līdz tālajai mežmalai. Sniega migla brāš pāri pļavai un līčiem. Krājas ap mazo cilvēku. Viņam pāri izaug kupena. Bērns vairs neraud, bet vēji virpuļo viņu un sniega kopa izvēršas par paugru. Pievakarē noklust vējš un no mākoņu aizsegas izslīd nosarkušā saule. Debesis ir svina zilgana. Pie skolas bringas meitene, izkāpusi no ragavām, prasa savam tēvam. Kāpēc tu, papu, neņēmi rūdi ragavās? Bringa izpurina piesnigušo zirgu segu un īdzi gatņot. Lai Lindiņš pats gādā par saviem knēveļiem. Tas jau mums tagad tas lielais buntaunieks. Pagasta vēlēšanās nebalsoja par manu sarakstu, bet par tiem gnīdām un būdeļniekiem. Tas tik vēl trūka, ka iešu vizināt viņa bērnus. Vai es vainīgs, ka viņam nav zirga? Meiteni samulsusi paskatās savā tēvā un neko vairs nejautā. Vilis Lācis, Edžiņš. Kad lielceļš uzlocījās uz kalnā, Edžiņš uz mirkli apstājās un pārlaida skatienu apkārtnī. Ausa rīts. Austrumu malā afārsni zeltīja uzlicošās saules stari, bet vēl dziļās ēnās zilēja meži ielejās. Zemnieku sētās dziedāja gaili. Kaut kur šņirkstēja izkapts, agrīnais pļāvējs nebija saredzams. Lielceļš kūpēja. Cik tālu viens sniedza skatiens, visur gājēji, gan prāvos pulciņos, gan pa vienam. Tukšām rokām, maziem sainīšiem pār plecu, kā nu kurš. Visi viņi virzījās uz ziemeļaustrumiem, pat, kurp visu nakti bija plūdusi vezumnieku un smago automobīļu kolonna. Arī Ēģiņš ar māti bija gājuši visu nakti. Divreiz viņus apšaudīja no meža, tad viņi nokāpa grāvi un salīkuši turpināja ceļu, kamēr šaudīšana apklusa. Ēģiņš būtu varējis daudz ātrāk soļot uz priekšu, bet tad jau māte viņam netiktu līdzi. Mazo sainīti gultas segu, dvieli un knicīti ar ēdamo, viņi nesa pārmaiņus. Tikai tagad Ēģiņš redzēja, cik pelēka kļūsi mātes seja. Tas noceļa putekļiem. Viņam pašam zobos šņirkstēja smiltis. Māt, pie upes apstāsimies, nomazgāsim muti un iekodīsim mazaidu. Jā, dēls, māte atbildēja un nevarēja zināt, vai viņas balss tik gurda no noguruma vai no dziļām skumjām. Kā ar sēru glāstu, viņas skatiens brītiņu slīdēja pār zēna mugura. Ēģiņa pierei pieskārās mātes cietā sastrādātā roka. Tad viņi gāja tālāk. Pie mazas upītes viņi nogriezās ceļmalā un noskaloja putekļus no sejas, kakla un rokām. Tikko parādījusies virs koku galiem, Jūlija saule tūliņ sāka svelmēt. Viņi apsēdās krūma pāēnā. Māte atrais jēdamā sainīti, tur bija pus kukulis rudzu maizes un četras novārītas olas. Ēd, dēls, viņa teica, pati nolauza gabaliņu garozes un pa drupačiņai bāza mutē. Ilgi lēni košļāja, itin kā negribēto sēst. Tad Ēģiņš nolobīja divas olas un vienu iespieda mātei saujā. Ēd, tu arī, tu jau vakar neko neēdi. Man negribas, dēls. Nē, tev jāēd, citādi nevarēsi paiet. Ēģiņš saprata, ka māte taupa ēdamo viņam. Viņš bija izsaucis, kā jau augoža zēns, bet kaunējās pieskarties maizei, ja māte neko nēda.
Viņš tikmēr neatlaidās, kamēr māte paklausīja un nokoda gabaliņu olas. Kā rēzdams savu maizes riecienu, Edžiņš raudzījās upes rāmajā straumē un domāja. Varbūt tā ir aivieksts pieteka, taču šī straume aiztek uz Daugavu, ieplūst tajā un te garām mūsu mājām uz jūru. Pēc cik ilga laika šis ūdens var attecēt līdz kārklājiem? Viņš tik spilgti iedomājās mājeli Daugavas krastā, kur bija piedzimis un izaudzis malkas šķūnīti, steķīti ar piesieto laivu, krastā izžautiem zivju murtiem un lielo akmeni sētas vidū, uz kuriem māte mēdza vēlēt veļu. Kā tad tas viss atrastos tepat acu priekšā? No šīm domām pēkšņi kļuva grūta sirds. Vēl grūtāk kļuva, kad iedomājās tēvu, Daugava senkurnieku. Kā viņš mācīja Edžiņam pareizi airēt, ņēma līdz zvejā, vārās, kad Edžiņš pirmo reizi viens pats bija pārpeldējis Daugavai pāri un atpakaļ. Tagad tēva vairs nav. Pašās pirmajās kara dienās viņš bija iestājies iznīcinātāju nodeļā un devies ķert vācu diversantus, kurus ienaidnieks nosvieda ar izpletņiem dzelzceļa un telefona līniju postīšanai. Kopā ar citiem vīriem viņš bija iznīcinājis vairākas tādas diversantu grupas, un tad viņu pārveda mājās smagi sašautu. Visu nakti tēvs spļāva asinis. No rīta viņu guldīja, uz ātru roku sasistā dēļu šķirstā un apraka dārziņā aiz mājas. Tuliņ pēc tam Edžiņam ar māti vajadzēja bēgt. Edžiņš nolika atpakaļ pie pārējā ēdamā pusriecienu maizes. Pietiek, negribas vairāk. Viņš nolauza sausu krūmas zaru un iesvieda ūdenī. Zars lēnām aizpeldēja pa straumi uz leju. Varbūt ūdeņi to aiznesīs līdz Daugavai, pāri ķegumam, līdz mājām. Tur tas iegriezīsies aizstraumē un piestās krastam pie laivas steķa. Atkal un atkal viņš domās atgriezās turp, pie dzimtajām vietām, un tad bija tā, kā kad viņš būtu vēl tur. Tik ļoti gribējis tur būt. No šīs sapņainās pusnaudas viņu atmodināja pēkšņais satraukums uz lielceļa. Cilvēki, kas līdz šim bija mierīgi gājuši gar ceļmalām, pēkšņi sāka steigties, skrēja, satraukti sasaucās, skatījās gaisā. Daži nogūlās grāvjos, citi steidzās pāri klajam laukam uz mežmalu, bet līdz mežam bija turpat kilometrs. Vairākas sievietes ar bērniem piespiedās pie pelēkās koka ēkas sienas, kas vēja ceļmalā. Divi jauni puiši uz divriteņiem aiztraucās pāri tiltam. Tie vēl cerēja aizbraukt līdz mežam. Gaisā skanēja lidmašīnu motoru rūkoņa. Edžiņš ieraudzīja trīs vācu lidmašīnas. Tās lidoja pavisam zemu. Kabīnēs varēja saskatīt lidotāju galvas. Viena turēja taisni virs lielceļa, tikai drusciņa augstāk par telefona stabu galiem. Abas pārējās lidoja katra savā pusē ceļam. Edžiņš skaidri redzēja, ka no lidmašīnām atdalās nelieli melni kunkuļi, ātri krīt zemē un uz ceļa uz telefona stieplēm uz ēkām lielceļa malā. Atskanēja sprādzieni, gaisā uzmutuļoja putekļu un zemes stabi. Pelēkā ēka, kuras sienai bija piespiedies pulciņš sievu ar bērniem, pēkšņi sabruka. Džinkstēdamas satrūka telefona stieples, pāris stabu nogāzās. Šur un tur saļima pa cilvēkam. Lidmašīnu rūkoņai attālinoties, apkārt sāka skanēt ievainoto vaidi, bērnu raudas, sieviešu vaimanas. Sagrautā ēka dega. Bēgsim tālāk no ceļa, Edžiņš iesaucās. Viņi steikšus sagumzīja savu mantu sainīti un gribēja jau doties prom no šejienes uz rudzu lauku, kurā slēpās tie, kas bija agrāk sākuši skriet. Tai brīdī motoru rūkoņa par jaunu ierēcās tuvāk, aizvien tuvāk. Fašistu maitas putni joņoja atpakaļ, vairāk izklaidus nekā pirmīt. Viena lidmašīna riņķoja tieši virs rudzu lauka. Ietrakšķējās ložmetēji. Te un tur asinīs saļima cilvēki. Ar nezvēra tīksmi fašistu lidotāji dzinās pakaļ bēgļu grupām.
atsevišķiem cilvēkiem. Turpināja mest bumbas, šāva no lielgabaliem, nemitīgi bārstie virs lielceļa un ceļmala ložu riekšavas. Nebija kur bēgt. Gulsties zemē, māt! Edžiņš iesaucās. Viņi sakņu pa zem krūma un sēdēja nekustoties. Visu laiku Edžiņš nenolaida acis no riebīgi rēcošām lidmašīnām, un visu laiku mātes roka instinktīvi it kā pasargādama glāstīja viņa plecu. Viena lidmašīna taisīja pagriezienu gaisā un traucās šurp, taisni pāri tai vietai, kur viņi sēdēja. Visapkārt kņūkstēdama skrita lodes, kad maitas putna ēna pārslīdēja pāri krūmam. Džiņš sajuta, ka māte savādi smagi piespiežas viņam. Viņas roka, kas visu laiku bija turējusi apskaut viņa plecu, atslīdēja zemē. Edzīt, manu puisīt! Kā vaids izlauzās no mātes krūtīm. Tad viņa apklusa, un viņas asaru apmiglotais skatiens izdzizdams vērās debes zilgmē. Māt, kas ar tevi ir? Tevi ievainoja? Edžiņš čukstēja, nes kāpēc tik klusi, kad visapkārt plosījās troksnis. Māte neatbildēja vairs. Zem viņas blūzes uzziedēja mikls asiņains plankums. Viņa bija mirusi. Edžiņš saudzīgi noguldīja mātes galvu zālē un palika sēžam viņai līdzās. Visu laiku turēdams savos pirkstos viņas cieto, atdzisušo roku. Pusstundu plosījās fašistu lidotāji virs lielceļa, tad nozuda. Tie, kas bija palikuši dzīvi, izlīda no grāvmalām, nāca laukā no rudziem un turpināja ceļu. Ievainotos paņēma līdz garām braucošie sarkanarmieši. Nogalinātos novilka no ceļa un pārsedza viņu sejas. Prātus zaudējusi sieviete staigā apkārt degošām drupām un auklēdama šūpoja rokās savu nošauto bērnu. Pēc kāda laika uz ceļa līdzās tai vietai, kur Edžiņš sēdēja, apstājās kāda smagā mašīna. Sarkanarmieši aicināja Edžiņu kāpt mašīnā. Viņš tikai papurnāja galvu un palika turpat. Mašīna izbrauca. Nepārtraukti, bet nu jau retā garām plūda bēgļu straume. Satumsa vakars. Pagāja īsā vasaras nakts. Edžiņš sēdēja līdzās mātes līķim un turēja rokās viņa svēso, nedzīvo roku. Kad pār jaunu uzausa rīts, pieci vīri nāca pa ceļu no otras puses. Viņi virzījās pretim bēgļu gājienam. Visiem viņiem bija salocītas šautenes zem svārkiem, rokas granātas aiz siksnām. Viņi pamanīja zēnu ceļmalā. Tā savādais, drūmi liesmainais skatiens saistīja viņu uzmanību, un tie pienāca klāt. Kas tev ir? Ko tu te dari, dēls? Edžiņš pamāja ar galvu uz mātes pusi. Māti nošāva, no gaisa. Kaut kas aizņaudza kaklu. Edžiņš dusmīgi nopurinājās un noturējās neraudājis. Vai tu neesi kārklāju Jāņa dēls? Viens no vīriem iejautājās. Edžiņš paskatījās viņam sejā un pazina tēva darba biedru, jauno kalēju. Māti vajag apglabāt, viņš ieteicās. Mēs to izdarīsim, teica kalējs. Soļus 20 no tās vietas, kur slepkavas lode bija pārtraukusi Edžiņa mātes dzīvību, viņi skaistā uzkalnītī izraka kapu. Edžiņš atnesa klēpi smaržojošas zāles un izklāja bedres dibenu. Un kad kaps bija aizbērts, viņš galgalī kopiņai uzsprauda sauju lauku ziedu. No vīru valodām Edžiņš saprata, ka viņi dodas atpakaļ uz Daugavas krastiem pretīm ienaidniekam, dzīvot mežos un ieročiem rokās cīnoties ar iebrucējiem un nodevējiem pret tiem, kas slepkavoja nevainīgus cilvēkus, sievietes, bērnus un cirmgalvjus, pret tiem, kas laupīja un postīja, pret tiem, kas bija cēlonis visām šīm sāpēm un mokām, kuras tagad cieta simtiem tūkstošu cilvēku. Edžiņam viņi bija laupījuši visu – tēvu, māti, dzimto stūrīti un bērnību. Ņemiet mani līdz, viņš lūdzās. Man ir 12 gadu, es būšu jums noderīgs. Iemācīšos šaut, sviest granātas, iešu izlūkot
Man nav bail ne no kā. Vīri apspriedās, bet kad jaunais kalējs pastāstīja par Edžiņa tēvu, viņi bija ar mieru. Ilgu, dziļu skatienu Edžiņš atskatījās uz mātes kapu, projām ejot uz mūžu, iekļaudams atmiņā šo vietu. Es vēl atnākšu, māte, es tevi atradīšu. Un kamēr vien no ceļa varēja saredzēt svaigo smilšu kopiņu, viņš saviņots raudzījās atpakaļ. Vīri to redzēja, bet izlikās nemanām. Viņi gāja atpakaļ uz dienvidiem, pretīm mīļajai Daugavai. Atriept Edžiņa tēvu un māti, daudzus zēnus un meitenes, ko saminis ienaidniekā asiņainais papēdis.